kāpnes, un tas ir Sandis. Lūdzu, Sandi! Sveiki! Sveiki! Cik tev gadu? Nu, 26 laikam. Laikam vai tā pa īstam? Nu, ir pa īstam, jā. Nemēlē pa īstam. Ar ko tu nodarbojies? Un es no grupas Titāniks, Sandis Kjops, grupa Titāniks, kā Latvijā apmēram zina mani, jā. Sandis Kjops, muzikants, uzskata, ka nespētu kniepties ar personu bez noteiktas dzīves vietas. Nu, ko tu domā par šito puisi? Par to puisi, jā, nu. Godīgi sakot, teiksim, tur dzīvo tās interesants dzīves, teiksim, jā, tur avot un, teiksim, attīgas krustojums tāds ir, un tā kā mūsu puišu tāds ir daudz, vai ne? Man labākais patīk tas, ka, teiksim, dažreiz pat vienkārši iedomāju, teiksim, nu, brauc ar mašīnu, vai ne? Teiksim, to Dāvid brauc, jā. Un vienkārši tā guļ uz ielas cilvēks. Vienkārši tu apbrauc viņam apkārt, un viss ir normāli, vai ne? Un viss ir ostras, nu, baigi normāli, vienkārši cilvēks atpūšas, vai ne? Viņš atpūšas, teiksim, nu, tur bišķi uz ielas. Ne? Normāli, vai ne? Ne, uz ielas jau gulēt, es dažiem piebremzēt, piezvanīt institūcijām. O, beidz, tur, es domāju, teiksim, institūcijas īpaši, beidz ar viņiem, teiksim, katru otro džeku būtu jāsavāc. Es domāju, ka... Es domāju, ka es obligāti piezvanītu, nu, tas tā ir mana nostāja, bet, nu, klausi, tev pašam nav nekad gribējies nokniepties ar kādu bezpajumtnieci? Nu, laikam, ka nē. Kaut kā man tā nav. Nav bijusi tāda iekāra, ejot, skatoties, kā vārdrumē divi mīlējās. Kniebjās tu neizgribējies piemesties par trešo un samīlēties arī tur? Nu, galīgi nē. Man, teiksim, patīk arī grupņīgs, jā, bet, nu, tieši ar bezmīnies negribu. Jā, bet kas tev atbaida tur? Kas tur nepatīk tev? Tieši, kas nepatīk, jā. Varbūt smaka un, teiksim, negatīvā aura kaut kāda, es nezinu. Negatīvā aura? Kaut bet es jau smaka, nu, smaka ieliec vannā, izmazgā, nomazgā cilvēku un viss. Bet tur atkal protests noteikā, saprotiet, tur jāliek vannā ir un tur tā. Nu, bet par pudelu tu tikai to dabū. Nu, bet es jau varu meitenies tā vai tā, kā muzikāns dabūt vienkārši bez pudeles. Par divi lati tu vari dabūt. Bet man nevajag par divi lati, vienkārši par veltiņas var dabūt. Ā, tad tu tomēr esi ņēmis viņas par velti, bet... Nē, vienkārši kā tāds meitenes, vai ne, tā kā nevajag man uz zobu pilt, vai ne? Tev patīk, ka visvēl cilvēks seks uz ielu nodarbojas? Tieši kā seks? Uz ielas! Vārtrūmē! Uz ielas seks? Un tas ir progresīvi īstenībā, tikai nevar, protams, ar bomžiem, vai ne? Kāpēc? Kāda starpība? Cilvēki, ar ko atšķirās? Jā, parasti cilvēki seks ar, teiksim, šī gadiem bezpajūtnieku seks. Ar ko viņš atšķirās, jā? Nu, varbūt to, ka vienkārši es gribēju, teiksim, uz ielas, teiksim, taisīt kaut kādu seksu, uz ielas vienkārši taisīt ar tādu zināmu cilvēku jau. Vienkārši, un tā mums vienkārši gribētos kaut kur izpaust savas kaut kādas izpausmes, vai ne, teiksim, mums jau būtu tas viss, nu, tā, ka mēs vairs neko jaunu nevarētu izdomāt, tad, teiksim, uz ielas iziet, jā, bet, nu... Nu, jā, bet, nu, viņi tur dzīvo uz ielas, nu. Jā, kad dzīvo uz ielas, tur pat uz ielas ir nodarbojas seks, varbūt kaut kur kādā vārtrūmē, kaut kur tālāk. Bet, redz, es jau dzīvoju arī mazliet tā kā mājās. Kā mājās, mājās tas ir savādāk. Atiet uz mājām, savam jau var atvest un mīlējies. Bet tu iedomājies, nu, neviens nav pasargāts no tā, ka varētu būt uz ielas. Jā. Nu, ja, piemēram, tu dzīvo uz ielas, tev nekas, ka tev nebūtu pilnīgi vienalga, ar ko un kā mīlēties, kad tik seks. Šodien tu mājā dzīvo, arī tā tu uz ielas dzīvo. Jā, redz kā Dāvid, teiks, viņš pilnīgi tev, nu, spēļ domu augšā, vai ne? Nē, bet kā tu pats un padomā, nu, tev nebūtu vienalga, kas tev badāja pa citiem? Ja dzīvo uz ielas, teiks. Pieņemsim, nu, pieņemsim. Nu, godīgi, jā, tas būtu savādā. Nu, varbūt tas ir kaut kāds tāds specifisks seks veids tagad, speciāli nemazgāties divas nedēļas. Nē, vienīgi vakarā sataisīties un iet ārā, vienkārši izmīlēties kaut kur šmucenēm, jo tur ir, nu, savu burvību. Vīri ir tiešām, teiksim, kaut kāds veids. Mēnesi nemazgāties, pēc tam ar seksu nodarboties. Un kāpēc ne? Tas bija ļoti interesanti. Jā, varbūt kāpēc. Tieši jaunbagātnieki, kuri vairs seksā savu jaunas emocijas. Galīgi nav, vai ne? Viņiem viss jau izmeltas. Jā. Nē, nu bieži skatās tām maukām, kas stāv uz ceļa, jā, un es tā padomāju, nu, izņemots pausi, nekā citu vairs nestāv, bet, nu, kāds taču par to maksā. Kāpēc nevarētu arī ņemt un bezpajumtnieces? Ir tāds bieži, ka bieziem autiņiem piebrauc un izmīlē kādu bezpajumtnieku? Jā, varbūt tas viņiem patīk, tas viņiem savādāk iznāk. Priekš kā viņam tāds labs, smuks sievietes, ko
kur viņš katru dienu redz. Viņiem vajag paskatīties un redzēt un izbaudīt tādas, kuras katru dienu netrāpās. Jebkārt viņi ir savādāk vai citādāk. Vai labāk vai sliktāk. Redz, biezais piebrauc, viņam vajag to smacinieku un to... Gribētu eksaldīt, vai ne? Tās utis un smacinieku. Bet kāpēc ne? Nu, tas cilvēks tik dažādi. Man te bija vien, kaut kāda raidījums par fetišu un... Nu, kāpēc? Varbūt kādam tieši to arī vajag. Nu, jā. Es jau esmu tikai nabaga muzikants, jā, un ko? Nu, jā, par nabaga muzikantu. Tādām eksaltikām, vai ne, Vilks? Nu, pagaidz, muzikants jau ir diezgan eksotiski, eksotiski nodarbe, jā. Tagad man labāk izstāst, kad tu teici, ka tu vari meitenes pa brīvu dabūt? Nu, teiksim, koncertos ir sevišķi. Koncertu laikā tev tas patīk darīt? Kā tu dziedi? Ir bijis arī koncertu laikā. Tev tas nemulsina, tas, kad dziedi, skatos, mīlējies. Nu, es jau pa pauzēm to daru. Aha, es jau to skatos, redzi. Nav viss tā, ka tev jādzied viņam? Protams, ka viņam dziedi. Nu, padzied, padzied. Padzied, ko tu viņam dziedi? Atkālēju es viens pats, man rokā roze sārkanā, tikai nav kam dāvināt, jo tu man esi vienīgā. Un tu šitā notiet, viņu uzreiz kājas platni? Nu, bez, nu, uzreiz tā te, nu. Jā, es atceros to pārtiņu, kā tur bija. Došsim meitiņu 5 lati, tur ir kājas, labi prati, guri rāvi nikusies, lai var labi. Mēs. Jā. Bija tāds pantiņš. Un ar visi tā arī nāk. Ar tevi draudzene pašam ir? Ir, jā. Nu, viņa nav greizsirdīga? Protams, ka ir. Un viņa trako mājās ir trauks? Nu, traukas nesit, dažreiz arī mani sit. Jā. Jā, jā, nevajag. Pateikts ir pateikts. Visi Latvijas jau dzirdēja, ka tev... Tev vienkārši klopē. Jā, nu ir arī cilvēki, kas uzskata, ka vienkārši arī bomži ir cilvēki, un viņiem šī lieta ir kaut kā tomēr līdz galam jānoved, vai nu tā ir iela vārtu un vai bēniņi. Un... Vienu cilvēku daļu uzskatu to par pilnīgi normālu. Tāpēc es aizināšu pie sevis Arni. Lūdzu, Arni! Seks, cik tev gadu? 19. 19 gadu? Jā. Tu man zini, kas ir seksi? Jā, zinu, labi zinu. Visi. Kas tev to izstāstīja? Man neviens nav stāstījis. Pats nodarbojos. Kā teikt. Arnis, students, uzskata, ka demogrāfijas uzlabošanas nolūkos arī bomžiem būtu jātaisa bērni. Kā tev patīk? Man īstenībā, es esmu cilvēks bez aizstumiem, viņi tādi paši cilvēki, tā kā mēs jau. Es neuzskatu, ka tas būtu kaut kas slikts vai ļauns. Nē, vai tā ir? Vai es saku, ka slikts un ļauns? Nē, es saku, vai tu varētu pārgulēt ar bezpajumtnieces sievieti? Nē. Es pats nepēcēm. Bet tas taču nav nekas slikts un jauns, viņi taču tādi paši cilvēki, kā pārējie. Nē, nu jā, bet... Kas tev traucē, kāpēc ne? Kāpēc? Kas man traucē? Pirmkārt jau te nabadzīgi cilvēki, un es viņus tā uzskatu par nabadzīgiem cilvēkiem. Viņi jau ir veci cilvēki, jau, nu. Godē, es 19 gadīs, tu viņi teica 40 gadī, nu tas ir... Nu, es domāju, ka... Normāli. Arī, teiksim, nabadzīgi jauni cilvēki, vai ne? Jā, nabadzīgi jauni, un viņi arī. Viņi izskatās, Grif, viņi izskatās, bieži vien viņi izskatās veci. Atikot, bet mēs neesmu tā saskāries. Kas tev traucēt? Nu, labi, vecums vēl kas. Naudz? Nabadzīgi? Vai tu traku, ka tu mīlējies, tu prāsti, cik tev naudas? Nē, nabadzīgi man netraucēt īstenībā. Kas tad? Es pat nezinu. Tāpēc, ka es neesmu saskāries īstenībā ar to, kad man kāda bezpajumtniece, pieņemsim, kaut ko tādu piedāvāt, jo man personīgi tādi meiteni. Man vairāk nevajag. Tev nevelk uz bezpajumtniecēm pagaidām? Man ne uz vienas cits nevelk, vispār. Jā, bet nu, tāda iespēja pieļauj, ka tu varētu, nu, iet garām, skaties uz ielas, guļ vienu, piedzērusies. Un saka, mēčīk, mēčīk, nāc šurp un smukas tu esi un kā, un tu? Nē, nu, tādai nē. Kāpēc ne? Viņi lūdz. Kā, nu, ja vienmēr tu dari, ja cilvēks pieņemsi tev lūdzu kaut ko, tu vienmēr darīsi, es tā domāju, ka nē. Man labi sirds, ka nē, tur, lai man nepalūk to, ko es negribu. No. Es nestaigāju tur. No. Tu pats varētu mīlēties uz ielas? Vasarā, jā. Un pieņemsim aiziet uz kāpām, tālāk ielīst bišķiņu. Kāpēc nē? Vai, nu, kāpēc cilvēki jau visu kaut ko izmēģina? Bet tev nešķiet tomēr labi visu kaut ko, un vesīgi tas ir foršs, viss un vispār.
Tad nevajag samazai pretī, ka viņi ir smirdīgi, netīri, utaini. Bet viņi tādā ap divi ir. Vai tu ne? Viņi jau, nu, ir iespējas arī, nu, pieņemsim, labi ziemā nav iespējas. Viņi ap divi vispār ļoti loģiski, jā. Nē, nu, viņam... Viena smaka nomāca otru cilvēku smaku. Nu, nejūvē, vasarā jau ne? Vispār pludmalē jau viņi var aiziet nomazgāties, kāpēc. Un... Vispār, man tevi jautājums, Dāvid. Man tevi jautājums viens. Nu, bet pēc, ja viņi dzemdētu bērnu, viņiem dzimtu bērnu. Nu, nu vai dzims? Viņi taču cilvēki tādi paši, nu? Viņi grib. Ja viņi grib, tad labi. Ja negrib, nu, tad tā ir... Tad vairāk nekādā. Bet tas ir normāli, ja viņiem dzims bērni, turpat vārtumē viņi tur drātējās, turpat viņiem arī bērni skraida. Ā, ko mēs jau... Mums nav tāda valsts, kurā ir kaut kas... Kaut kas izdomāts, lai tā nenotika. Vai tu ne? Dāvīt, es tev gribu uzdot vienu jautājumu. Tu man iepriekšējo reizi pārtrauc. A, ko tu darīt? Ja tu būtu, piemēram, viņa vietā, un tev nebūtu ne māja, ne mašīna, tā kā tev ir, un tu esi nabadzīgs, tieši tā patās, tā kā viņš uz ielas. A, ko tu nodarboties ar to? Es ņemtu kalponu un drāstu viņu. Jā, jau, tu jau nevar atļauties. Es nebūtu, vai ne? Jā, man nebūtu. Vispār nekā tev nav. Nebūt, nu, bet man nekā nav, bet man kāpa, un tad tu neieskatīji, ka man viņa nav. Es viņu drāstu. Bet tā vai tā uz ielas? Vai ne? Jā. Nu. Staisīt šo un par to ņemt naudu. Es būtu daļķitējis, ja tu gribi to dzirdēt. Nu. Kas varbūt skaistāks par to visu? Es izdomāju, kā no tā nopelnīt. Jā, es pilnīgi saprotu. Tu dzīvoji kaut kādā rajonā, kur bieži pietoties riņķī pa stūriem visā, tu esi redzējis. Nu, es esmu redzējis. Sands esot redzējis. Sands esot redzējis. Jā, tieši tā, man ir tāds biškiņi. Matīs ielas tāds, kā saka, stūrīs tāds maziņš, ka tur tā viss kaut ko darā cilvēki, tieksim, tur avotu ielu krustojums un Matīs ielu tur tād biškiņi ielas murnīkri. Nu, kādas ir raksturīgākās pozas viņiem? Nu, godīgi sakot, mēram, līdzīgi kā šī. Reku tagad. Jā, jā. Un ko viņi tur dara un kā tur čupojas? Īstībā neko viņi jau nedara, vienkārši tā arī pat guļa. Jā, seksu tur nav? Nu, mēģina, ka gadījām iepriekš ir darījuši kaut ko, vai ne? Nu, jā. Uz to brīdi, kas nāk, vienkārši kaut kā laikam aizmēguši vēl. Tā nav viss tāds sajūta, ka aizpēc kādu mājā nomazgāt un izmīlēt kādu bezpajumtnieci? Nē. Kāpēc? Laikam nē, es tik labsirdīgs cilvēks, es pat nezinu, kāpēc. Es viņus saprotu, it kā labi, viņam nav paveicies dzīvē viss, bet, nu, savās mājās, es nezinu, laikam nav nekad. Sandi, kāpēc tu visu laiku smējies? Kas tev tik smieklīgs šajā tēmā šķiet? Nezinu, jautri īstenībā. Nē, nu, bet kā, lai tu tiktu pie rīkstu, ko... Pieņemsim, tu te visu laiku uzsaka, ka tu esi muzikants, no. Tīri pīri, ka tev tur viss kārtībā, jā. Bet, nu, cik tu ilgi izdzīvos ar savu mūziku? Tu 60 gados arī tur, pieņemsim, labi, cits labi dzied 60 gados. Jā, protams, ka dziedāš kaut kāds Andris Skuļi, vai ne? Un, ja tev pieņemsim, pieņemsim, tev viss nobrūk. A, ko tu darīji? Pieņemsim, tev arī tāda pati situācija. Es tur neredzētu neko smieklīgi. Nu, es braukšu dzīvot uz laukiem. A, ja tev visi pazaudēt, viss pilnīgi. Man nekas jau nav pazaudēts, man dzīvoklis laukos. Nē, bet ja tev būtu, pieņemsim, viss čau. A, nu, bet tur nav nekas čau. Mīlīši, daļa jau šiem cilvēkam viss ir kārtībā. Jums tas ir dzīvesveids. Viņiem, viņš tur stāsti, jāiznāca no cietuma, tur ārā nav. Tas ir krūta, ko viņš dara, vai ne? Jā, īstenībā tā ir viņa izvēle. Neviens viņu uz ielu nav izlīdzis. Un puse no bezpajumtniekiem, tā ir viņa brīva izvēle. Man liekas, teiksim, viņš arī gribētu, viņš varētu, teiksim, arī, teiksim, kaut vai mazu dzīvokli, teiksim, bez labierīcība, bet noīrēt. Pa trīs bomžiem vienu noīrēt, bet ir viena nelaime. Bet negribas. Viņi negrib strādāt 8 stundas katru dienu un 5 dienas nedēļā. Piedod. Nē, šis nav ne pirmais, ne pēdējais bezpajumtnieks. Nē, nu tas jau skaidrs. Jā, tā kā tas nav attaisnojums, tas ir dzīvesveids, un tāpēc mēs arī runājam par seksu, jo šim dzīvesveidam piemīt arī seksuālā puse, tā erotiskā puse. Tikai mani valdzina tas, ka šis smirdīgais vairāk vērsts uz tādu ekscibionismu, šis seks ir, nu, rulē noteiktā sociālajai daļai. Tikai tāpēc es par to runāju. Lai gan Latvijā man liekas, tik ir daudz tādu, vai ne, cilvēki ir? Tas arī nav noslēpums, vai ne? Līdzi, ko tādi cilvēki, kas tagad guļi, vai ne, atnāk, Dāvid Čau, vienkārši aizvēk. Es zinu, kā man pagulēšana. Sandi, tu man negulu tagad, es tev uzprasīšu. Es dabūju skatējies sievieti par cigarešu paciņu. Es jau tev teicu, es viņus tāpat par jau viņam. Nē, nē, nē. Pagad, pa brīvu tev katrs muļķis var paņemt.
starp citu. Jā. Par naudu tur vajag dūšu paņemt. Tāpēc, cik ir bijusi lētākā sieviete? Lētākā īstenībā man arī pat draudzēm prostitūte, vai ne? Tā zināma biškiņa, jā. Nu tā, bet tu par naudu ar tā vai tā, es neko neesmu darīt ar viņu. Tas nav tā, ka blokādes laikā bija, ka Mauksa devās pa brīvlieti kaut kas silts vēderā. Nav bijis tā. Nav, jā?